Mēs varam tikai pateikties knab par viņu darbu. Tā šodien, vērtējot pagājušajā nedēļā biroja veiktās kratīšanas un darbinieku aizturēšanas, saka Rīgas vicemērs Andris Ameriks. Tikmēr, norādot, ka korupcijas skandāli jau kļuvuši par šīs domas vizītkarti, galvaspilsētas rātsnama opozīcijas spēku uzsver, ka jaunākie korupcijas skandāli Rīgā vērtējam kā ārkārtēji notikumi. Turpina Kārlis Roķis. Kaut arī kratīšanas un Rīgas domas amatpersona aizturēšanas knab veica pagājušajā nedēļā, pirmos oficiālos komentārus domas vadības sniedz tikai šodien. Es visādā ziņā gribu teikt paldies knabam par to, ko viņi dara. Tas visādā ziņā tikai padara caurspīdīgāk domas darbu. Pašvaldībā aizvien nesot informācijas no knab par iespējamiem korupcijas noziegumiem ne satiksmes departamentā, ne centrāla tirgu. Ameriks arī noliedz, ka pie viņa ar kukuļu piedāvājumiem būtu vērsušies vienā no skandāliem iesaistītiem, būs uzņēmumu grupas LNK pārstāvi. To viņš varot apliecināt, liekot roku uz sirds. Es varu likt gan abas rokas, gan vēl krustu pārmest, kad es neesmu ne saņēmis piedāvājumus, ne man ir bijuši kādas sarunas. Vispār domas vadība šādā līmenī vispār nepiedalās. Par darbiniekiem es nevaru šodien nest atbildību par 20 tūkstošu darbiniekiem Rīgas domē, kad viņi visi 100% ir godīgi. Un tāpēc mēs sadarbosimies ar knābu. Rīgas domas opozīcija, kas paziņojas, ka nesaimnieciskums un korupcija ir Nila Ušakova vadītās Rīgas domas vizītkarte, vāks parakstus ārkārtas sēdes sasaukšanai, lai lemtu par satiksmes departamenta vadītāja Vitālija Reimbaha atcelšanu no amata. Tāpat tiks lemts par auditu veikšanu gan centrāla tirgu, gan satiksmes departamentā. Knab aizturētās amatpersonas Anatolijas Abramovas un Uģis Broža no apcietinājuma jau atbrīvot un tiesas pieņemto lēmumu par drošības līdzekļu piemērošanu, knab nekomentēja arī šodien. Biroja gan piebilst, iepriekš aizturētajiem LNK grupas darbiniekiem apcietinājums netika prasīts. Kā Latvijas televīzija apliecināja LNK industrijas valdes loceklis Dāvids Lipkins, visi iepriekš aizturētie turpina darbu, lai gan uzņēmumā sākt iekšējā pārbaude. Kārlis Roķis, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.